Jāņa Rozes grāmatnīca piedāvā. Mariannas Lekijas grāmata, ko var redzēt no šejienes, ir stāsts par dzīvi un mīlestību kādā mazā Vestervaldes ciemā. Tas ir stāsts par visvienkāršākajām un vissvarīgākajām lietām pasaulē, par bērnību, par vecākiem, par vecvecākiem, par dzīvi jaunībā un par dzīvi vecumā. Grāmata ir par ticību pasaulē, kurā iespējams paties gaišums un labestība.